Es zināju, kas ir Knuts Skujnieks, es aptuveni zināju to, ko viņš ir piedzīvojis savā mūžā, zināju par viņu lēģeriem, zināju, ka viņš bija nelabvēlīgs padomju varai. Un tad man tas tā šokēja, tā mazliet, kā dzīve var mētāt vienas varas laikā, viņš ir notiesāts par pretpadomju to propagandu, un tagad 95. gadā viņš stāv līdzās diviem prezidentiem un tulko prezidentu sarunas. Tulko prezidentu uzrunas, tulko prezidentu preses konferenci. Tas man bija tāds, kā var viss mainīties. Vienā brīdī tu esi izsūtīts, un citā brīdī tu stāvi līdzās valstu pirmajām amatpersonām. Un, jāsaka, Skujniekungs uzreiz atcerējās, kas bija šī par prezidentu vizīti, tas bija Ukrainas prezidents Leonids Kučma. Varbūt par šo vienu dzīves mirkli mēs arī mazliet aprunāsimies, bet kāpēc es sāku runāt par prezidentu pili? Jo tagad šodien arī man viņš bija jāpaņem prezidenta pils. Atkal otro reizi mēs tiekamies saistībā ar prezidenta pili. Un šajā reizē Skujnieks aicināts prezidenta pili saistībā ar Nacionālās rūpniecības atbalsta fondu. Un varbūt arī ķersimies klāt lietai tieši ar to aktualitāti. Ko šīs atbalsta fonds tagad dos Knutam Skujniekam vai ko dos vispār rakstniecībai? Vispirmām kārtām es jūs apsveicu mūsu kopīgajos svētkos. Tas ir Jā, šodien ir tāda ziņā īpaša diena, jo parādījās iniciatīva nevis no augšas, bet no apakšas. Par to, kā rakstnieka darbi, lai tādā veidā atbalstīt. Jo tas vienmēr ir bijis tā, ka šī maize ir bijusi ar ļoti biezu karmusu. Un nav iespējams, it sevišķi mūsdienās, elementāri izdzīvot ar to, ko tu uzraksti. Jo tirāžas un honorāri ir tik niecīgi, ka tas ir drīzāk simboliski. Var aiziet, varbūt, daudzos gadījumos par to honorāru tu var vienu vakaru aiziet uz skrogu. Tas viss. Un nevar šodien nevar mums, varētu teikt, brīvības apstākļos mēs nevaram atļauties, piemēram, pateikt, ka šī ir, varētu teikt, zemākā robeža honorārā. Ka nevar maksāt vēl mazāk. Tas nav. Un tieši šai sakarā tās ideja, es pat nevaru īsti pateikt, no kuriem šim zīme, jo es nebiju pie idejas dzimšanas pats klāt tajā brīdī. Bija mana enerģiskā kolēģe Liāna Lamba, kas man uzrunāja šai vietā piedalīties. Man liekas, tur bija vēl arī citas kolēģis, kuras bija runājušas ar mūsu prezidentu par šo te problēmu. Un arī prezidents bija apsolījis atbalstu, kad viņš savukārt runās ar saviem bijušajiem kolēģiem, arī jo viņš nāk tomēr no finansista aprindām, arī ar tiem runāt, ar rūpnieku aprindām, par to, lai, teiksim, šādu labprātīgu ziedojumu veidā savāktu naudu, kuru pēc tam varētu izmantot, teiksim, konkursu kārtībā izvēlētu rakstnieku, nodrošināt vismaz uz gadu, lai viņš būtu nodrošināts ar uzturu, lai viņš varētu samaksāt par savu mākslu. Un to laiku, kamēr viņš strādā. Bija runa par to, ka, ja dieviņš dota, varbūt varētu būt runa par 4 cilvēkiem, to es nezinu, jo to darīs žūrī
komisija, vai ne, kas atlasīs no pieteikumiem, jo viss aprūpēt un tam līdzīgi mēs nevaram. Tas tā, es personīgi piekrītu piedalīties valdē, mēs esam 3 cilvēki ar lielām priekšgalām, un pārējie 2 mēs esam kolēģis Edvīns Rauks un Padevīgs Kalps. Kā mēs 3 sastrādāsimies, lai mēs, mums būs, cik es saprotu, jāveido kaut kāda stratēģija visai šai vietai. Vēl mēs neesam paspējuši sanākt visi kopā, un reizē to neesam paspējuši nesakašķēties, nesatrīties neko. Vēl pagaidām tas visi mums ir priekšā. Bet katrā ziņā šodien tika pasludināts, ka šāds fonds ir nodibināts. Tad rakstniecības visa nauda būs Knutas Kujnieku rokās daļai. Bet es nevarēšu viņu dalīt. Jā, arī, vai ne? Jo dalīs no valdes neatkarīga šī te žūrijas komisija. Vai ne? Tur valdē nebūs arī nekādas tiesības iejaukties. Kā viņi lems? Kā teica Mēneņa laikos, viņi teica, ka runas vīriem spēks mutē, ko te saka, tas paliek. Jo, lai viens otram nejaukt. Un es varēju mierīgi piekrist šai te iniciatīvai no apakšas, jo es zinu vienu lietu, ka man no šītā fonda neko nevajadzēs. Es to zinu jau tagad pilnīgi droši. Vai ne? Kujniekungs, jūs sacījāt, ka jums tagad būs tās stratēģijas jānosaka tajā valdē. Bet es atceros, jūs vienā no intervijām reiz sacījāt, runājot par jaunajiem dzejniekiem, jūs sacījāt, ka diemžēl tās jaunās dzejnieces raksta tikai par savām dzimuma attiecībām. Un diemžēl visas viņas raksta vienādi. Vīriešiem it kā tā tendence ir mazāk. Tad jūs kaut ko saskatāt tajā jaunajā rakstniecībā, ka tur ir kaut vērts, kam iedot to naudu. Ja visas raksta vienādu par vienu to pašu? Ak, Dievs, vispirmām kārtām tas tā ir saruna vismaz 5 gadu veca, ko tagad pieminēja. Vai ne? Un tas patiešām, kad bija, kas saka, jaunās un dusmīgās meitenes, kuras gribēja būt ļoti atklātas. Viņas varbūt nezināja to, kad viss šīs lietas vienmēr pasaulē notiek vienā. Tagad viņas vairs ar šādām lietām vairs nenodarbojas. Viņas izšāva to pirmo pulveri un redzēja, ka nekas nenotiek. Ka neviens nav nešausmīgi nošokēts, nekas. Viņas sāka nodarboties ar būtiskākām lietām. Bet bija viens tāds posms, vai ne, kad tiešām, kad tas bija tāds, laikam, lielais atklātības moments, laikam, kas un tur īpaši atklāts. Vienīgais tikai tas, kad tiek atvērts guļamistabas durvis. Un pēc tam to jau varēja tāpat saprast, kad visās guļamistabās, tas viss notiek apmēram tā.